bērnu ir veikalā pilns. Blakus ir ļoti liels lietotu apģērbu veikals. Šodien ir jauna precievirta, kur ir mammas ar visiem bērniem. Es nezinu, kur cilvēkiem vispār ir apzinīgums vai arī saprāts. Man ir tāda sajūta, ka cilvēkiem vispār prāta nav vairāk. Atbrauc, izkāp ārā jauns vīrietis, izkāp jauna sieviete, izkāp vecāka sieviete no mašīnas, tā varētu būt viņu mamma, ja? Un izkāp vecmamma, kas vispār pārvietojas zem rokas, pieturoties un ar spieķīti. Nu, atvainojot, vai šī situācijā vispār lielveikals, tirdzniecības centrs ir jāapmeklē visai ģimenei kā muzeju? Šāds telefons zvans no Jēkabpils, paužot sašutumu arī par karantīnas neievērošanu, mudināja paraudzīties, kā valstī izsludināto ārkārtas situāciju uztver Madonas pusē konkrēti Lazdonas pagastā. Nekā, viss labi. Cilvēki nav satraukušies? Nu, it kā drusku ir, bet tā, a ko vajag strādāt vienalga. Dzīve arī ieras to gaitu, nu, bet ne kaut kādā veidā jau droši vien piedomājat, piesargājaties. Nu, jā. Kas ir tas, ko jūs tieši tagad darat, piedomājat? Ir kādas konkrētas lietas, varbūt tās uz neiet uz publiskām vietām vai vēl kaut ko? Nu, es nezinu, es visu daru, ko darīju, to daru. Kto šūdžat, kto piržuvājat? Citi jokojas, citi pārdzīvo. Pārdzīvo vecākā paudze. Jāmazgā rokas, jāpiesargājas. Pa televizoru taču visu laiku to stāsta. Arī informatīvā izziņa mums atnāca. Vienkārši jādzīvo prātīgāk. Bet kā tur no tā vīrusa ir vai nav baila? Nu, man piemēram nav, bet apkārtējiem jau noteikti nu, ir tomēr. Nu, es nezinu, par citām domām es nemāku spriest, bet man it kā nav. Nav baila? Nē, nav, tiešām nav. Mani nepaņems vīrus, mums imunitāte stipra. Vairāk jāstrādā svaigā gaisā un viss. Savukārt pilsētā uz laiku tiek slēgti vairāki mazie uzņēmumi, uz bezkontakta apkalpošanu, apzinoties finansiālās sekas, pāriet arī ēdināšanas uzņēmumi. Sekas būs noteikti, bet domājam, ka tagad patreiz tas ir pareizākais lēmums, lai kaut cik arī darbiniekiem saglabātu darba vietas. Jūtam, ka cilvēki tiešām atgriežas mājās. Mēs gribam pasargāt gan sevi, savus darbiniekus, gan apkārtējos cilvēkus un uz vietas neapkalpojam. Sākot no šodienas, neapkalposim kafejnīcas telpās, strādāsim kaut mazliet mazāk, bet cilvēki varēs pie mums pasūtīt ēdienu līdzi uz mājām. Savukārt iedzīvotāju attieksme tāpat kā citviet valstī dažāda. Manī visi četri bērni ir mājās. Man vismaz šobrīd aktīvi ir jādomā, kā viņus nodarbināt. Bet, nu, protams, viņu vidū nevalda tāds nu, satraukums. Viņi ir priecīgi par to, ka viņi var dzīvot mājās. Tikai mums jādomā par to, kā saturīgi pavadīt to laiku. Bet nu, tā tikko ieiet veikalā, arī šķiet, ka nekas tāda panika nevalda. Tagad gripa ir atstāta malā, beigsies šitas nāks gripas laiks. Neko es domāju, jaunieši atvedīs ātrāk kā mēs vecenes. Nu, mēs nekur nestaigājam, mēs šodien atbraucam pēc zālēm. Un tagad sēdēšu visu mēnesi. Tad izsargāties jūsprāt vajadzētu un piedomāt? Nu, I kā vēl, nekur nav jāiet. Nekur nav jāiet, sēd mājā un sauri. Taču, kā liecina satrauktie telefonzvani un ieraksti sociālajos tīklos, nereti pat 14 dienu karantīna tiek ignorēta. Šī patvaļa vai tā to varētu nosaukt, nu, katrs jūtās tik, kā saka, spēcīgs, cik viņš ir, un katram ir tiesības kaut kā sevi izpaust vai dzīvot, kā viņam tīk, bet nu, šī pienākuma apziņa pret līdzcilvēkiem tas būtu pašam katram, ja nepiespiedu kārtā, bet katram gan pašam jāizprot. Ja. Situācija joprojām ir stabila, taču es uzskatu, ka cilvēki vēl dara pieteikumi maz, lielrobežo sastarpējo komunikāciju un saskarsmi un aicinu to darīt un darīt ļoti apzināti. Ja tas, ko ir darījis pašvaldība, ir vairākas galvenās lietas. Pirmkārt ir pieņems lēmums, ka mēs nepiemērojam kavējam naudas par laikā neveiktiem komunālam maksājuma rēķiniem, jo par cik kases ir slēgtas un skaidrs naudas darījumus nevar veikt, var veikt elektroniski, bet ja tādas iespējas nav un maksājums netiks saņemts laikā, tad kavējam naudas nebūs, par to uztraukties nevajag. Vēl viens pozitīvs aspekts pirmskolas izglītības iestādēm strādājot dežūra režīmā, bērnu apmeklējums būtiski samazinājies. Strādājot ar vecākiem, runājot un pamatojot, ir tikai 9% apmeklējums, mazākā 100 bērnu no vairāk kā 1000 audzēkņiem. Tas nozīmē, ka bērndārzi ir gandrīz tukši
Un tas ir pareizi, un tam tā būtu jāpaliek noteikti. Savukārt, kontrolējot situācijas, ka tiek pārkāpti valstī noteikti ierobežojumi un ieteikumi, lemts par sadarbību ar valsts policiju un zemes sardzi. Ja mēs pieslēdzam policiju un zemes sardzi pie patruļām pilsētā un atdzīvotajās vietās, aicinot iedzīvotājus doties mājās, atrasties savās dzīves vietās, nepulcēties un maksimāli no savstarpēji komunicēt. Tā kā šādas patruļas būs tuvākajā laikā un visiem tam jābūt gataviem. Valsts policijas Vidzemes reģionālās pārvaldes Madonas iecirkņa priekšnieka pienākuma izpildītāja Inga Randere apliecināja policijas gatavību jau tuvākajās stundās doties reidos, kā arī nekavējoties reaģēt uz zvaniem par apzinātu karantīnas neievērošanu. Zvanot uz valsts policijas tālruni 110, informācija par pārkāpumiem iespējams sniegt arī anonīmi. Sandra Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.